Rēders, Daina Jankalne. Daina Jankalne un Gundars Rēders. Eiropa – mīti un realitāte. Daina Jankalne. Gundars Rēders. Mīti. Realitāte. Skatieties pirmdienās. LTV 1. Priekš manis bija brīnums, kā es varu tik ātri kļūt par labu pārdevēju. Bet katrs panākums viņš iedvesmo, ja, kad tu pārdevi vienam, otram, trešam. Tev esi jau pārliecināts savos spēkos. Uzņēmums Gamma Plast sākās ar vienu iekārtu mazā telpā. Tagad tā ir moderna polietilēna taras ražotne. Skaties Latvijā pirmdien 11:00 vakarā LTV 1. Spēlēsim, dansosim ar Dailes teātri līdz pat pusnaktī Latvijas televīzijā teātra 90. Dzimšanas dienā, 19. novembrī. Sāksim jau pus5:00 ar jaunākā laika teātra vēstures videofilmas pirmizrādi. Pus7:00 un pēc panorāmas pieslēgsimies Dailes teātrim, lai sajustu jubilejas gaisotni un ekskluzīvi ielūkotos vakara tapšanas gaitā. Ikvienu mūsu programmas skatītāju ielūdzam uz koncertu uzvedumu Spēlēju, dansoju! Mēs ar to budžetu balansēšanu, nu, jūsu gadījumā, nu, mēs nezaudējam kaut kādas tradīcijas? Jā, protams. Protams, kad arī jūras spēku orķestra tradīcijas, ja, ļoti daudz, nu, viņas vienkārši pazūd, ja tāds orķestrs vairs tāds nav. Vai tiešām tas ir dārgi maksā? Nu, nemaksājot tas dārgi. Dzirdi, kad nav šeit pilsētā, jo nav arī pašdarbības orķestra. Mēs to aizvietojām. Mēs spēlējām šeit, mēs bijām galvenais orķestrs, kas arī Liepājā spēlējām vielā, bet konkrēti. Pilsētas svētkos visādās. Mēs tur bijām, tagad mēs vairs neesam tur. Un, ja viņiem nav savs orķestris, arī pilsētai pašdarbnieku orķestrs, tad vispār paliek bez orķestra. Protams, ka zaudē. Ļoti zaudē. Varbūt, ka mums, nu, 21. Gadsimtā ir tā, ka, nu, nevajag to dzīvo mūziku vairs svētku reizē. Nu, liels tur MP3 kādu uz lielajām skandām. Nu, vēl vajag bišķi pensijā, ka es aiziešu, tad var, bet vēl vajag. Nē, nu, nav jau tas, protams, ka tā dzīvā mūzika jau ir vajadzīga visur, un viņu pieprasa. DJ-iem ar, protams, jādzīvo, bet es domāju, ka visi mēs varam sadzīvot konkurentes apstākļos arī. Gan DJ, gan arī dzīvās mūzikas spēlētāji, es domāju. Nu, tas neizmirst, tās ir paliekošas vērtības. Es domāju, par to nav jāsatraucās. Militāro parādi noslēdz jūras spēku orķestris, kuru diriģēja kapteiņa leitenants Guntis Kumačevs un priekšorķestra vadītājs ir štāba bocmans Raimonds Auziņš. Kā ir jūs tagad to, nu, to big band, jūs varat tā, nu, mierīgi nokomplektēt? Ir ļoti talentīgi mūziķi, ir visapkārt. Un vienīgā problēma ir tas, ka viņiem jāsaistās ar armiju, un tas uzliek atkal savu pienākumu, un daudz to negrib. Mēs visi esam karavīri, un visiem ir jāiziet, lai varētu šeit iesaukties. Mums ir rekrutēšanas, jāiziet caur rekrutēšanas centru, tātad caur tur ir atkal savi jaunkareivi kursi jāiziet, kuri notiek alūksnē, vai ne, un tie kursi ir apgrūtinoši, un ne visi to vēlas iziet, un ja to nevar iziet, tad līdz ar to netiek orķestri. Nevar būt karavīrs. Kas nevar pievilkties. Arī, jā. Nu, tās jau ir. Mēs viņus pa fizo normām saucam. Tās katru gadu jākārto, kas ir normatīvi. Tās arī visiem, vai mūziķis, vai artilērists, vai jūrnieks, tas visiem. Nevajag trakot, jā? Būs iespējas iztrakoties.
Tā. Viens, divi, viens. Arī vienīgais no Latvijas, kuram tika uzticēts spēlēt NATO bibendā. Jā, tā bija. Tas nāca? Tas nāca ar pavēli. Tā kā es esmu karavīrs, bija pavēle spēlēt tur. Tie muzikanti savā starpā saprotas? Notas vieno vai kas vieno? Vai kaut kāda tā ir brālība? Jā, mums viena valoda notas ir vienādi rakstīts vai ķīniski. Nezinu gan, neesmu ticies nevienu, bet visās NATO valodās notas ir vienādas. Un tad tikai, lai izpildījums būtu kopā, tad diriģenti jāklausās. Tā. NATO valoda ir angļu valoda, protams, un visiem ir tāds līmenis, ka to var saprast. Nu, bet arī NATO bigbendā, NATO orķestrī, jūs esat kādu latvisku noti iepūtis? Jā. Nevienu vien. Jā, mums bija projekts. Kurš, es nezinu, vai ir jau pabeigts vai nē, bet es biju tajā tapušanas procesā tieši, kur katrs NATO dalībvalsts mūziķis prezentēja savu kādu populāru skaņdarbu katrs savā valstī. Un tas, lai aizbraucot uz to valsti un tur spēlējot to skaņdarbu, atpazītu momentāli visi. Un tad tas bija grūts uzdevums, lai izvēlētos, ko noaranžētu, ko iedot muzikālam direktoram, lai noaranžē, lai pazītu tādu. Un tad izvēlējāmies tomēr Mīlu Dārziņu Melanholisko valsu, un tas bija, un tas ir arī ierakstīts NATO Big Band diskā, un arī koncertos viņš tika spēlēts arī ne tikai Latvijā, kad bija mums summit šeit, kad bija NATO summits Rīgā, tad arī koncertos viņus šeit Rīgā spēlējām Latvijā, bet arī esam spēlējuši ļoti daudzes, pat grūti nosaukt. Holande, Francija, Dienvidfrancijā, Ukrainā un visās Eiropas valstīs viņš ir spēlēts. Visur, kur mēs spēlējuši, viņš mums bija programmā. Kā tu kolēģi novērtē to? Ziniet, es biju lepns, tāpēc, kad mūsu skaņdarbs manā vērtējumā ļoti labi iederējās koncertu programmā, viņš ļoti labi noaranžēts un ļoti skaists. Citu valstu skaņdarbi man likās pat sliktāki. Vairāku nedēļu laikā iemācītie marši jau ieguluši jūras spēku orķestra mūziķu pirkstos un mutēs. No 26 dažādu autoru iesūtītajiem skaņdarbiem tagad žūrija izvēlējusies 10 labākos, taču pirmā vieta nav piešķirta nevienam. Tas munders. Liek kaut kādu godu tomēr, vai es atspēlēju savus notas un visu? Ja tu esi formā, tad tev jābūt ar stājai. Ja? Tad jāizmirst par rokas, kabatā un tā tālāk par dažādiem ētikas jautājumiem. Jo tad tā forma tevi arī brīžam patīkam ierobežo. un brīžam var kaut pa daudz varbūt, bet formas starps, tas ir formas starps. Tas ir tavs. Tavs armijas. Un tev viņš... Jā, viņš ir godam jānēsā. Daudz cilvēku vēro no malas un priecājās par to ieriņas sūdruši. Bet tas jau ir mūsu tas maizes darbs, tas grūtākais un tas patīkamākais jau ir koncerta zāles. Tā soļošana, tas jau mūs ir, es saucu to maizes darbiņš, ceremoniāli un tādiņš. Patīkams viņš nav, bet nevis lietot defilēt pa ostu. Jā, tas nav tas patīkamākais. Patīkamākais ir tas, ja tu vari spēlēt koncertos un attiecīgās zālēs un lielai publikai. Bet protams, tā maizes garoziņa ir tā soļošana un tās parādes. Thank you.
Tāpēc jau darbs tāds ir, ka nu, cilvēkiem radīt svētku sajūtu. Nu, kā jūs pats to svētkus, valsts svētkus uzturat? Nu, tur Lašbežu dienu, 18. novembri. Nu jā, es domāju, ka tāpat kā jums, arī man mūziķi, jums jāfilmē katros svētkos, un man ir jāspēlē katros svētkos. Tā kā viņš, protams, samazina to, drusciņu to svētku sajūtu, bet un vairāk tas gadiem jau vairāk tas jau izveidojas kā rutīna, jā, darba, bet, un, protams, ka jūtam tos svētkus. Brauc uz parādi un tu redzi, kad Rīga izpušķot un visur ir karodziņi un tādu rosību nejūt, bet jūt, kad Rīga atpūšās, vēl gaida to parādi un kad ir klusums, brīvdiena, brīvdienas rīts, bet tad, kad tu esi nostājies parādē pierindā, tad tu redzi, kur viņi radās. Ir tūkstošiem cilvēku apkārt. Un tad, protams, tas uzreiz rada to sajūtu. Kad ir tie svētki, vai ne? Bet jā, protams, tas mums ir darbs un tas mums ir pienākums pirmkārt. Un jānospēlē un jānosoļo taisnās ierindās un labi jānospēlē, labi jāizskatās. Un tikai tad mums ir svētki. Un tie parasti notiek, tad braucam mājās, autobusā un Liepā. Kāds tās parādes parasti bijušas? Grūti pateikt, mēs esam vienā skatpunktā, mēs esam orķestrs jau arī. Mēs esam vienā vietā nolikti, jau mums ir jāizdara kustības, instrumenta pacelšana, spēle, nolaišana un miera stājā. Skatāmies vienā virzē, mēs nevaram tik galvas grozīt. Tā kā jums jāprasa saviem kolēģiem, kuri filmē, kā tur ir no augšas, no malas, no rakursiem, jā, jo mēs to neredzam. Mēs tikai, es varu teikt, kā izskanēja, cik labi izskanēja un to, ko es redzu savā priekšā, jo es daudz es neko neredzu. Jāspēlē jebkuros laika apstākļos. Nu, protams, jāmēģina, ja ir mīnus 18, vienkārši tas fiziski nav iespējams, jo vienkārši instruments izveidojas ledus kārtīm šeit ventīļos, ka vienkārši viņi nestrādā, līdz ar to nevar. Nav, vienkārši tas nav iespējams. Nu, tad, bet tā vēl nav bijis. Mēs esam visādi lējām speciālus šķidrumus un mēģinām, lai kaut kas skanētu. Jo augstāks, jo tie pirkstiņi negrib kustēties vairāk. Protams, no laikas apstākļiem tas atkarīgs. Atceros, ka vienu gadu bija 18. novembrī, bija mīnusos, vai pat nebija 11 mīnusos, 18 vai cik. Tad bija liels problēmas. Kaut kā tikām galā. Visiem vienādā augstumā trompets ir pret paralēli zemē jāliek, ja? Nevajag laist skaņu zemē apakšā, ja? Viņai jānāk ir pāri visiem. Es šeit jau no konvejeris, protams. Kā skaņdarbi daudz un dažādi, tieši tāpat arī muzikanti dzīve dažādi, raibi, rožaini. Vienmēr daudz dažādi bijis visādi starpgadījumi dēļ, ka kaut kas aizmirsts kādā. Nav šlips pēkšņi vienam, tad nu, ko darīs, bet nav nevienam arī rezervis, nu, kādreiz, ka kāds aizdod, bet tad nav. Tad visādas variantas, bet nu jāiet ir ārā un tur kaut kam ir jābūt tai siļķītai un tad ir tad ir, man liekas, vienreiz bija viens kolēģis ir zeķi pielicis un kaut kā un tad vēl vienam kolēģim jāiet ārā spēlēt un redz, viņam baltas zeķis ir, bet jābūt ir melnām un ko darīs un nevienam nav rezervas un tā un tad mums bija vēl kadreiz bija arī meitenes bija orķestrī, tad meitene aizdeva savus, nezinu kā, savu pozitīvu, bet no citu materiāla, nezinu, kas tas pa materiālu, tad viss ir tā ārā deilādi, jā. Tādi visādi, izdzīves ir tādi, ļoti daudz visādi.